Skolēna sapnis ir skolēna apziņas, nekontrolēts redzes, retāk dzirdes tās, no pieredzes fragmentiem fantastiski savirknēti notikumu sižeti, ko skolēns pārdzīvo katru dienu. Sveicināti skatītāji, klausītāji! Es nevaru zināt, varu tostītāji, un šobrīd es skrienu uz meetup. Nezinu, vai paspēšu, te jau redzēs, tātad uz Eriktona un Latvienu meetup. Čau, čau! Manu vēl atceries? Protams, tas protams nav. Paga, čau. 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 O, čau. Kā labi sokas. Čau, čau. Nu, labi, kā pašam. Čau. Nu, neko, neko kaut kā atskrēja ličai. Kā vispār pagāja? Meetups? Nu, īstenībā ļoti labi, jo paskat, cik daudz cilvēku. Čau. Bet te ir visu, kas vai kāds aizgāja ātrāk. Vlogoju bez mikrofona, jo tā steidzos. Tā, ieliksim mikrofonu, lai strādā. O. Super tagad. Kā mums tagad? Nezinu, drīz kaut kad. Saka čau. Čau, čau. A vēl filmē? Filmē, jā. Pasaka čau. Tu vairāk sevi pieskaiti tā kā streameris vai tā kā vlogeris? Pie kā tu vairāk? Vai arī... Streameris, jo es daudz, daudz vairāk streamus aizsu. Vai arī YouTube drāmu risinātājs? Ko ne? Tas ir drīzāk vaipers. Nu, vaipers, jā. Vaipers, jā. Žaudz. Jā? Pasaka čau. Latvijas čau. YouTube advokāts vaipers. Jā, viss tās. Linerts? Jā. Dzīves vēl? Viņš Jēkapilī. Parasti kaut kā. Es nezinu, kāpēc Latvijas YouTuberi visi pa darba dienām, trijos, divos. Tas speciāli, es neatbrauktu, vai? Laikam. Nē, es vienkārši... Rīt būs DJ Betona streams, viņam bija būtu jābūt, un viņš aizvakā atsacīja. Un es jau biju visu sataisījis vienkārši. Jā, jā. Un tā es būtu sestdien taisījis. Nē, kā jūs domājat sākt savu YouTube karjeru? Tieši skolēna sapnis, vai? Nu, vispār filmēt video un veiktos YouTube. Nu, tie bija tālie 2008-2009 gadi, kad es skatījos amerikāņu YouTuberus un es gribēju viņiem līdzināties. Tad es sāku angliski filmēt, pēc tam 12. Gadā es sāku filmēt krieviski. Nu, kaut kā, vai man nebija uzņēmības, tad kaut kas nesanāca, neviens neskatījās. Tad es mēģināju krieviski 12. un 16. Jā, bet nu, tas krievu kanāls pagaidām ir tāds, gandrīz miris. Jā, 49. ar pusi. Bez mazā jau izskatās, ka tev ir skolēna sapnis mītars. Tā arī. Bet jau visiem izskatījā. Izgāja tehnisku apskatījus. Nē, neizgāja. Kam tev kaut kāds stīvs? Jā, pusi gan. Edgar, man liek zin to. Jā, labi. Kur meklējuši to tekuši tik augstu uzlaidies kā helikopteri, kuri varēja jau... Dzirdēju, bet es nezinu, vai viņu noķēra vai ne. Tev paši arī tenis būs jāplēst. Baigi smirdēt. Nē, vējš jau pūta prom, viss bija labi. Kā vērtē šo meetupu? Es nezinu, normāls. Ir ok, ja? Kā vērtē šo meetupu? Kā vērtē šo meetupu? Normāls. Ir labi, ja? Ok. Kā vērtē šo mītu? Ļoti laba programma, es ļoti lapojos ar mums, ar Eriku. Nu jā, pa lielam normāli bija. Kā vērtē šo mītu? Nu ļoti labi, es pat nebiju gaidījis tik daudz skatītāju. Tas ir vienkārši crazy. Skatītāju cilvēku, kur atnāks. Es domāju, būs kādi... Streameris. Es domāju, ka būs kā tikai 7 kaut kā tā, bet nu atnāc ļoti daudz. Kā vērtē šo mītu? Labi. Ok. Vēlēs teikt, kā vērtē šo mītu? Cringe fest. Kā vērtē šo mītu? Vo! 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 Tad jau vo! Vo! Kā vērtē šo mītu? Ideāls. Ideāls? Jā. Kā vērtē šo mītu? Normāls. Kā vērtē? Ok. Kā vērtē šo mītu? Kā vērtē šo mītu? Super. Ok. Kā tu vērtē šo mītu? Nu, cik es te 15 minūtes biju? Ir okei, okay, ir okei. Okay. Un tā, dārgie draugi, meetups iet uz beigām. Viņš jau ir īstenībā beidzies. Paldies par jūsu skatījumu. Uz drīzu tikšanos. Mēs brauksim uz drifta hali pie Ulde, Artura. Un mums diezgan interesanti traka mūsu mašīnu. Varat pateikt čau, Andžu. Sveicināti visi. Tikai jā, būs diezgan interesanti. Šī ir spontāna ideja. Es noteikti nezinu, kas es esmu. Es drīkstu, vai ne, pateikt? Protams.
Es esmu Elis, bet jūs droši esat no Ulda skatītājiem, tad jūs zināt mani. Man gan neviens nezināt. Tas ir krekeši. Jā, mums ir pāris minūtes jābrauc reāli. Izmēs tā iztās. Pāris kilometri, bet nav teikt, ka pāris minūtes. Nu jā, redzēs, kā satiksmes būs un viss, tā kā tā. Jā, mēs izdomājam, ka mēs brauksim un mēs braucam. Woo! Anči ieslēgts. Mēs braucam vēl joprojām. Kaut ko runāja. Ko domā par šo visu situāciju? Nē, nu zināk, mēs pašlaik braucam satikt Uldonu, uztaisīt viņam pārsteigumu, bet nu pastaisīt kāds sastrēgums. Un nezinu, vai pārsteigts izdomēs. Anči, ko tu šito par visu domā? Stūvē sastrēgumu. Traki, visu dzīvi. Ļoti traki, tik daudz sastrēgumu, tas ir nu vienkārši. Nu, tā ir Rīga, man Ogrē patīk, tur var normāli pabraukāties. Rīga, mums ir navigācija, kas rāda ceļu, mums ir atlikuši kaut kādi 2 kilometri. Jā, 6 minūtes rāda. Tas ir 6 minūtes, mums esam gan izvēt turpat, bet mums vēl diezgan kaut kāds laicīni būs jāpaprauc. Jā. Un ceram, ka viņi vēl tur būs, jo mēs viņiem nepateicām, mēs viņiem kā pārsteigums. Jā. Mēs šobrīd varam tikai to vien darīt, kā cerēt. Jā, un tad jau mēs jūs apdeitosim, kad mēs nonāksim tur vēl joprojām sēdēsim sastrēgumā. We don't know what's happening. Eureka, viņi ir ejam sasaicināt. Uldi! Uldi! Tālūk, dārgie draugi, šeit kungi vizinās ar kvadracikliem. Vidū ir Uldons, kas cenšas safilmēt skaistus kadrus. Kur ir Jurčiks? Esam Jurčiks atpakaļ. Varbūt viņš pie kvadracikla? Neizskatījās, ka Jūris būtu. Sveicināta tauta! Nu ko? Kā jūs jūties? Es domāju, ka jūs esat ārā. Es esi apjāvus, un tad es sapnāju, ka jūs esat ārā. Un tad mēs skrējam. Mēs skrējam 20 minūtes, braucām 3 kilometrus. 3 kilometrus. Mēs domājam, ka nepaspēsim, bet paspējām. Un šeit, dārgie draugi, sacentās Artur Style un Uldons šādā drifta hallē. Nu, tīri interesanti tie aparāti. Riepas, protams, tīri labas. Cieta gumija, cieta, diezgan cieta tāda gumija. Smagums. Oi, diezgan smagi aparāti. Tā, kungi kaut ko kārto šeit. Tas viss ir kārtība. Pārbaudīsim, vai segums tiešām ir slidens. Nu, tāds. Flīzītis. Neteikšu, ka ļoti slidens, bet nu... Gaņo, kad dod virsu ar šiem jautrajiem agregātiem, tā jau viss notiek. Nu tā, gaņo ar šīm, kad ir cietā gumija, tā jau slīd labi, bet nu, baigi cietā gumija to apkārt. Arbūt kādreiz vajadzēs patestēt. Un šeit ir tādas interesantas laikam. Cilvēkiem dod šādas ķiveres, nu, diezgan interesantas, jā. Cerams, ka, nu, tādas diezgan plasmasainas, bet, nu, cerams, savu darbu pildīs un viss būs kārtībā. Tā, šeit ir diezgan tāda, kārtīga virāža, šeit labi var ieskrieties un arī padriftot gan jau. Nu, ko, dārgie draugi, te bija tāds neliels drifta hallis, tāds mini apskats, apskatījos, kas te notiek. Ir okei, iesaku. Pats neesmu vēl testējis, bet gan jau ir okei. Cenrādis darba dienās. Viens brauciens, 10 eiro. Ai, ja vairāk tad ir, lēta. Ja draugi iegribat brīvdienās, cena attiecīgi jau būs 15 eiro pa vienu braucienu. Viens brauciens, tas ir 10 minūtes. Okei. Šeit arī kāds ir sašļiku ēdis. Paskatīsimies, varbūt te vēl kaut kas ir saglabājies. Jā, lūdzu, sašļiks ir iekšā, viss kārtībā.
Kas šī bija pa fabriku agrāk? Tas ir metāla apstrādes. Šāds ir logo. Tā, neliels sēdekļu apskats. Tā, nekas nav saplēsts, viss ok. Tā, šeit ir viss kārtībā. Aha. Tā, ka te ir viss normāli. Viss kārtībā, darbie draugi, var sēdēt. Nu, davai! Počies, Ar leģendāru. Nu, tagad tāds stīvuļ. Davai, skaties te! Ačiem stīvē. Viņš kā, tu tu... Ejo, tev arī ceturtais? Jā, tieši tā. Ejo, ko, kas šis tāds ir? Mikrofons. Viņš ir labāks cipēc? Jū, viņš ir daudz labāks ar... Dala. Šeit tev arī spraud iekrāt. Jā, man tas šāds pats. Ar jums kopā Biedgars, uz drīzu tikšanos!